šķīrīt. Labi? Pasērti. Liksim jums uz šķīrīšti. Nu? Tur, högra sidā. Te? Högra sidā vid huvudet. Šeit? Ecet ir? Högra sidā vid huvudet. Höger sida. Mātiņ, patur, lai Rūta var paņemt. Es nezinu, ko tas ir. Uzmanīgi. Ne, tu, Mārtiņ, nedā tā. Reku. Hei, mierī. Ui, uštīgāda. Fuka. Bet šitiem te dzīvniekiem, kad ņem nost ērtis. Es nekad neesmu to darīt. Nerunā par to. Vienkārši fokusē uz noņemšanu. Man liekas, ka tā nedarīja, kā es daru. Man liekas, es iespiežu to indi iekšā. Nē, viņa encefalīte nevar dabūt? Nē. Trauciņ tam dev. Rājums suņiem arī biežā tēt. Hāl inte so mycket hårt. Hon är jättesnäll nu. Hon vill att vi ska ta bort den. Kā tur bija? Jāgriež uz riņķi viņu? Nē. Man liekas, ar pirkstiem labāk paņemt viņu. Man liekas, ar huvudet. Man liekas, ar pirkstiem labāk viņu paņemt. Nē. Viņam vēl rāda tam hēstiet. Viņu vajag griezt? Viņa sapana ir inte so bra. Jau går hem tam inbīdēt. Nu, Mātiņ, tur ir viņa. Nē, mamma, holēnā, viņa ir ļoti mierīga tagad. Viņa aizmukstu, viņa nedabūs to, kā viņa noslēpsies. Viņa ir tagad ļoti mierīga, viņa uzticās tagad. Viņa grib, lai mēs noņemam visu nost. Tagad, mamma, tu vienkārši turi viņas tā kā es šādi. Mātiņš paturies un es noņemu. Es nezinu, nē, Mātiņš pieskatīs, viņa uzticās Mātiņam. Tu paņem rosiņas un šitā turi viņas, ja? Tā kā es tagad, tā lai es varu uzskriet pakaļ pinzetei. Ar abām rokām. Ne, tur ir viņai stipri, tur ir tā kā es tagad. Ir labi šitā. Tu arī iet? Nē. Droši. Centrēties, es to nedarīt, jā? Nu, jādien. Nav viegla dzīve. Visādi kukaiņi tevi zāli. Sasūkušies, piesūkušies. Pilnīgi jātrīt, jo. Mūj, kāda dzīve. Nav viegli. Rūtuks tūlīt tevi izglābs. Rūtuks skrien pēc maģiskās pincetes. Kas tā ir pa pinceti? Rūtuks pat savu pinceti tevi iedos. Tā, labi. Paņem no sūtiņu. Jā, mildiņu. Tā, jāredz, kur galvi ir. Oj, pagaidi, mildiņu. Pagaidi. Nu, pagaidi, mildiņu. Nu, Mārtiņ, nāc pārēj. Nē, pagaidi. Tur iet tur, mildiņu. Nu, Mārtiņ. Nu, palīdz, Mārtiņ. Pagaidi. Viņai bišķiņ jāmēr. Viņai ir nosalusi. Ieliec viņu sasildīt ūdenī. Nosalusi. Viņai bišķiņ silta ūdeni vajag pieliet. Uzlai viņai bišķiņ silta. Pieliet drusiņ silta ūdeni. Viņai nav augsti, viņai ir silta. Es zinu, kā viņa jūtās. Bišķi nosalusi viņai. Tad paliks siltāks ūdenis. Pietiek, ne par daudz, lai nav pa karstu. Ļoti labi. Nu jā, uzreiz cita, iemērts viņu, lai viņu sasildās bišķi. Viņu nosilusi. Sasildīsim tev. Vispār var bišķiņu vēl pieliet. Nav nemaz tik silts tas ūdens. Viņš jau ātri atradis.
Jā, cita lieta, vai ne? Te mums patīk, jā, es jūtā ūdentiņā, jā. Silti palika pēkšņi, kā mammas vēderā, jā. Jā, tā. Tagad es nezinu, vai kā? Oj, tā. A, kas viņu nositīs? Viņu jāsaspiež, tad nadziņiem ir. Viņas ātri skrien, vai ne? Liec viņu te. Viņa mamā es neuzgribēju. Lomet viņas uzreiz nospiedīšu viņu. Un paņem mamā. Vai kāda maita? Ne, tu jau viņu bija nospiedusi. Nā, viņa tēlo. Nē, nē, viņa vairs nevar nokraukšķēt, viņa jau visu aspīst. Tā, mamma, ja tu varētu šitā turēt šo ādiņu, nu tā, šitā te. Mhm. Tā. Netiks. Nu, mālētīs, bet galva norauj, jā? Nē, daži zobi tikai. Paņem uzliec tur. Jā. Tie ir daži zobi. Ar to eso galiņu. Iedod tev otru pinceti? Nu, pamēģini otru pinceti. Man liekas, viņa neņem labi. Pamēģini šito. Mamu! Nekas, nekas. Tas ir štruns. Tā ir ērcija. Tas ir štruns. Viņa jau taču ir bez... Atiņš viņu sameklēs. Nu, nebaidzēja tā vispār darīt. Pamaini pinceti. Es redzēju, ka tu mocies. Ne, nelieciet to. Kā var jūs tā darīt? Mārtiņa aizē vēl silto ūdeni pakaļ. Un sameklē to ērci, izņem ārā to jā. Ērci. Viņa tā pat nebija. Nē, viņa nebija. Nav viņa beigt. Reku, es redzu viņu. Es jau unreiz ārā. Reku, viņa. Es viņu izmakšķirēju. Šurren kommer släppa taget. Den kommer ju växa ut självmant. Ja, det tror jag. Nu är det ingenting som suger på länge. Labi, okay. Lätamies blusām virsū, ja? Pagaidīsim mātiņu tikai. Viņu vajag saspiest. Bet nē, viņai nav galvas, skaties, ne? Parādi, ir galva. Nu, tendena finns inte kvar bara. Okej, vi måste i alla fall börja arbeta nu. Ta hämta lite mer shampoo. Shampoo, no? Räcker i den shampoon? Ge mig lite. Ge mig lite. Inte över henne. Lägg inte över henne. Kan du trycka ut då? Ja. Det räcker. Mm.